Latvijas investīciju un attīstības aģentūras Madonas biznesa inkubatorā noslēgusies pavasara dalībnieku uzņemšanas sesija. Neraugoties uz ārkārtas situāciju valstī, jauno uzņēmēju atsaucība ir ievērojama. Kopumā saņemts 31 pieteikums pirms inkubācijas un inkubācijas programmā. Madonas biznesa inkubatorā tika uzņemti jauni 20 pirms inkubācijas dalībnieki un 5 inkubācijas dalībnieki. Jā, mēs ieskicējam nedaudz biznesa idejas, kuras plāno realizēt pirms inkubācijā, tad jāpiemin, ka iespējams Madonas pusē taps jauna kafijas grauzdētava, Gulbenes pusē taps jauna cepumu ražotne, kā arī iespējams Madonas novadā ražos interesantus metāla grilus. Un protams, ka būs vēl arī citas interesantas idejas. Savukārt 11 inkubācijas programmai pieteiktos jaunos uzņēmumus komisija šoreiz vērtēja attālināti, atbilstoši uzņemšanas kārtības nolikumam uzņemot 5 dalībniekus. Visas 11 iesniegtās biznesa idejas uz inkubāciju bija diezgan līdzvērtīgas. Ja atļautu mūsu kapacitāte, godīgi var teikt, ka uzņemt varētu visus dalībniekus. Starp 5 jaunajiem uzņēmējiem 4 ir ražotāji un 1 ir pakalpojums sniedzējs. Esot pie mums, viņi saņems atbalstu dažādu aprīkojumu iegādei, izēju materiālu iegādei, kā arī ar mūsu atbalstu viņi varēs izveidot savas mājaslapas uzņēmumu, izstrādāt zīmolus, iespējams, ka kādam dizains produkcijai jāizstrādā būs un citus pakalpojumus. Kādzī speciālisti inkubatorā arvien biežāk ierodas biznesa ideja autori, kam ir skaidra uzņēmējdarbības ideja un pilnīgi izpratne par atbalstu, ko šeit var saņemt. Tā kā mēs esam jauns uzņēmums, mums ir plānotas lielas investīcijas un inkubators mums sniegs lielu atbalstu gan dažādos pakalpojumos, gan mentora atbalstā. Kopā ar dombiedriem Alvis iecerējas atvērt 3 mini galešu un čipsu ražotni. Tā kā es pats liels uzkodu un čipšu fans, tādēļ es mēģināju rast kaut kādu iespēju, kā šo uzkodu biznesu padarīt veselīgā. Līdz ar to mums ideja ir ražot rīsu galetes un rīsu galešu čipšus, kuros netiks izmantot tradicionālā cepšana eļā. Latvijā ir līdzīgs produkts, kas tiek ražos Bulgārijā. Un, mēs izmantojam, kāpēc gan mēs to nevarētu ražot šeit pat Latvijā zietas. Līdztekus tam inkubācijas programmas atbalstu saņems vēl 4 Madonas un Varakļānu jaunie uzņēmēji, kuri pārstāv Ainavas bioinženieriju un klūgu skulptūru veidošanu, amatālus un stipru alkoholisko dzērienu, kā arī īpaša šķirnes siera ražošanu. Tā ir ļoti perspektīva nozare. Pasaulē gadu siera tirgus pieaug par 2,7%, un Latvijā, ja mēs paskatāmies, tad kopš 2002. Gada siera apjoms ir trīskāršojies. Katrs cilvēks Latvijā gadā apēd vairāk kā 20 kg siera, un tāpēc mēs sapratām, ka tas ir pareizais virziens, un tas ir tas, ko mēs gribam ražot, un mēs savu darbību gribam sākt ar tādu interesantu produktu, kas ir raklete, šķirnes siers. Tas ir vairāk kā tāds grillsiers vai cepjamais siers ar īpašu rituālu un īpašu pasniegšanas veidu. Zīmola izstrāde, iekārtu iegāde, ražotnes telpu noma – tā ir tikai daļa no jaunā uzņēmuma vajadzībām, kurās atbalsts tiks saņemts no inkubatora puses. Ja nebūtu inkubatora, visticamākais, ka šī ideja par sieru, viņa būtu kaut kur plauktiņā un kaut kad nākotnē iespējams realizēta, bet tikai tāpēc, ka ir šis te inkubators un iespēja tieši finansiālajā atbalstā sākuma posmā, es domāju, ka tas ir neatsverams atbalsts tieši, lai sāktu veiksmīgu biznesu. Jāpiebilst, ka izvērtējot inkubācijas programmai iesniegtās idejas, alaži izšķiroša nozīme ir biznesa inkubatora atbalsta programmas kopējām prasībām, kas vienādas ir visos 15 biznesa inkubatoros – uzņēmuma eksportspēja, apgrozījuma potenciāls un iespējas radīt jaunas darba vietas. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.